Bet tāda gaidu vadīšana nevar būt tik vienkārši tā lieta. Iznāk viens bankas prezidents, centrālās bankas prezidents Mario Draghi un pasaka, ka ekonomika virzīsies tur vai lūk kaut pavisam citā virzienā. Un viss tieši tā arī notiek. Praktiski jau tik vienkārši jau tas viss nav. Jo sāksim ar to, ka arī centrālās bankas, mēs varam uzskatīt, ka viņas vada supervaroņi un viņām piemīt brīnumainas spējas, bet realitātē tā skaudrā patiesība ir tāda, ka arī centrālās bankas pilnīgi droši nezin, kas notiks nākamo 10 gadu laikā. Un turklāt šie centrālo banku vadītāji arī ir tikai cilvēki, par spīti tam, ka daudz viņus uztver kā supervaroņus un līdz ar to nevienmēr arī šī faktiskā komunikācija, šo centrālās bankas prezidenta komunikācija spēja nonest šo ziņu līdz klausītājiem tieši tādā veidā, kā varbūt šie centrāla banka prezidenti to ir iecerējuši, jo arī savukārt arī klausītāji, arī tirgus dalībnieki arī nav racionāli pilnīgi roboti, kas bezkaislīgi spēj uztvert visu šīs ziņas. Arī tirgus dalībnieki ir tāda paša cilvēka kā mēs. Centrālās bankas ar savu komunikāciju galvenokārt mēdz vēlēties panākt divas lietas. Pirmais scenārijs ir tāds, ka centrālā banka kā tāds Delfu orākuls, ja mēs atkal izmantojam šo supervaroņu un teiku līdzības, tad centrālā banka kā šis Delfu orākuls mēģina pastāstīt tirgus dalībniekiem par situāciju tautsaimniecībā un mēģina dot norādes, ka iespējams tirgus dalībnieku prognozes varētu nesakrist ar centrālās bankas viedokli. Un otrais variants ir tāds, ka centrālā banka kā tā Odisejs šajā lielajā ceļojumā piesien sev pie masta, sasien sev rokas, un tātad nolēm un uzskatām parāda, ka centrālā banka darīs vai nedarīs kādu konkrētu lietu, neskatoties ne uz kādiem ārējiem apstākļiem. Bet, protams, tev jau ir viegli iedomāties, ka praktiskajā ikdienas dzīvē, ikvienam, kas klausās centrālā banku, nav nemaz tik vienkārši izšķirt, kad sākas viena lieta un kad sākas otra lieta, jo šīs lietas abas divas pārklājas kopā un pa vidu tam visam vēl ir, protams, arī centrālās bankas uzticība, jo ja tirgus dalībnieki un ja cilvēki vispār netic tam, ko centrālā banka saka un šīm lietām, ko centrālā banka apņemās darīt vai nedarīt, tad faktiski šī komunikācija var nodarīt lielāku postu nekā sniegt labumu.